Pat labam visi ceļu darbi norit pēc plāna, saka uzņēmumā Latvijas valsts ceļi. Pašlaik apmēram ceturdaļā ceļu posmu darbi ir pabeigti. Pārsvarā darbi ir paveikti uz valsts vietējās nozīmes autoceļiem un uz tiltiem, kur darbi bija uzsākti vēl pērn. Darbu apjoms ir gandrīz tāds pats kā iepriekšējos gados. Mazāk ir to posmu, kurus pārbūvē pilnībā, vairāk tiek atjaunots tikai asfalta segums. Viens no tādiem ir 23 km garais posms uz A8 Jelgavas šosejas. Mazāk ir tādu pārbūves posmu, varbūt ņemot vērā finansējuma struktūru, daļa tā, ka lielākā daļa finansējuma nāk no valsts budžeta un tas ir ierobežots. Tad mēs vairāk koncentrējamies uz esošā seguma saglabāšanu. Turklāt Jelgavas šosejas posma atbildīgais būvnieks skaidro, ka atjaunot segumu tieši šim posmam ir vismaz 5 reizes lētāk nekā gaidīt, ka tas būs jāpārbūvē no jauna. Labā prakse ir to darīt tik pēc 7-9 gadiem, un šogad aprit 8 gadi kopš pēdējās pārbūves. Uz Jelgavas šosejas šodien bija izveidojies vairāk nekā kilometru garš sastrēgums. Tā sākuma punkts bija ceļa remonts, bet turpat bija notikusi arī neliela avārija. Katru dienu sanāk arī stāvēt? Nu, nē. Šī godīgi pirmā reize šādā korķī. Kāpēc jūs neizvēlaties kaut kādus apvedceļus, piemēram, vai Es nezinu, mēs nezinu, kā tikt dzozelniekiem citādā. Es domāju, tādu krustojumu jau viņiem vajadzēja taisīt pa nakti. Nu, tas ir nav normāli. Tieši tādā dienas kustībā tādā, nu, tas ir galīgi garām. Taču tieši šādu praksi attiecīgais būvnieks jau piekopt un darbus krustojumos veic naktīs. Asfaltēšanas darbi Jelgavas šosejā beigsies aptuveni 19. jūlijā un jau ir ieklātas vairāk nekā 2/3 asfalta. Autovadītāji pret ierobežojumiem aicināti izturēties ar sapratni. Diemžēl ir sūdzības diezgan regulāras no būvuzņēmējiem, īpaši sāpīga vieta mums ir Vidzemes šosei, kur diezgan regulāri autovadītāji diemžēl pārkāpj un brauc pie šīs sarkanās gaismas, tā kā tā ir tāda būvnieku ikdiena uz ceļa diemžēl. Latvijas valsts ceļi aicina savā mājaslapā sekot līdzi aktuālajiem ceļu remontdarbu posmiem un tam, cik ilgi tos var nākties šķērsot, lai plānotu braucienus un iespējamus apveceļus. Artūrs Oļševskis, Edgars Poļakevičs, Latvijas televīzija.